Tātad, tā kā mēs esam mērojuši tālu ceļu, tad mēs varētu sākt ar nelielu iesildīšanos. Vajadzētu tātad mazliet pakustēties, ja jūs esat tādi braukuši, jūs esat kārtīgi padzēruši kafiju, labi iekārtojušies šajā telpā, bet nu mazliet tomēr pakustēsimies. Nu lūk, un tas, kas tad ir tas, kas jums tagad būs jādara? Tātad, noliekam somiņas un papīriņas malā, tā, lai jūs varat ērti piecelties kājās. Pagaidīšu, kamēr man kolēģi tiks līdz otrai telpai. Un tātad. Tagad jūs varat tā kā apsēsties, un tagad jūs celsieties tad, kad es jums teikšu. Proti, es gribētu, lai šobrīd pieceļās kājās visi tie, kas šodien uz šo semināru ir braukuši mazāk kā vienu stundu. Vai, nu rakā jums paveicies. Paldies, apsēžamos. Tagad pieceļās kājās tie, kas ir braukuši vismaz 3 stundas. Un ilgāk pa 3 stundām. Paldies, prieks jūs piecēlāties, atbraucēt. Tagad pieceļās kājās tie, kas ir no Vidzemes. Paldies. Tagad pieceļās kājās tie, kas ir atbraukuši šajien no Kurzemes. Vai, Kurzemnieki tādi mazliet švakāki, bet jūsu garš noteikti pārspējas visus. Pieceļās kājās tie, kas ir šajien devušies no Zemgales reģiona. Sveiki. Pieceļās kājās tie, kas ir atbraukuši no Latgales. Daļa tie paši, kas vairāk kā 3 stundas braukuši. Paldies jums. Nu, un varbūt vēl šeit kāds, kas ir no Rīgas. Nu, re. Tālāk. Pieceļās kājās tie, kas pirmo reizi ir šodien klātienas seminārā kopš ārkārtas situācijas beigām. O, prieks, ka šis ir tieši tas pasākums. Nu, un pēdējais pieceļās kājās tie, kas paši ir kādreiz vadījuši kādas aktivitātes par seksuālu un reproduktīvo veselību. O, nu, ir dažas. Nu, tad ķersimies klāt pie šīs lietas. Tātad. Mūsu šodienas tēma ir veselīga komunikācija un pieejam izglītojumiem par seksuālu un reproduktīvo veselību saistītiem jautājumiem. Un sāksim ar to, kas tad īsti vispār ir seksualitāte un ko tas īsti nozīmē. Šajā vietā es jūs aicināšu visus paņemt rokās savus telefonus, kuriem cerams ir interneta pieslēgums. Jā, baigi traki atnāk uz lekciju un liek ko darīt visu laiku. Kā tad tā? Jā. Atram savus telefonus, pārliecinamies, ka tur ir internets. Ja nav internets, tad tas nekas. Paskatīsimies, ko citi darīs. Un tas, ko gribētu noskaidrot, ir tas, ka seksualitāte tomēr mums katram varētu nozīmēt kaut ko citu. Un katram šīs lietas saistās ar kaut ko savādāku. Un līdz ar to nākamajā... Tā, viena miklīte. Nākamajā, tas, kas jums būs jādara, jums būs jāizdomā 3 vārdi, kas jums saistās ar seksualitāti. Nu, lūk, tas, kas jums tagad būtu jādara. Jūs atverat telefonā interneta pārlūku un ievedat adresīti menti.com. Tam nav saistība ar to vārdu, kurā mēs parasācam policistus, bet tas gan ir rīks, kas saucās mentimeters, kas viens no interaktīvām iesaistas veidiem. Un tagad jūs atverat šo te menti.com, jūs ievedat to kodiņu, kas redzams labajā pusē. Tiem, kas neredz pieteikumu labi, tātad kods ir 25, 34, 42, 4. Menti.com, 25, 34, 42, 4. Un tur jums vajadzētu parādīties lodziņam, kurā jūs tad varat ierakstīt tos 3 vārdus, ar kuriem jūs asociējas vārds seksualitāte. Tas ir anonīmi, jums pat to nav jāraizējis, tur jūsu vārds nekādā veidā klāt neparādīsies. Vai tik tā jums izdodas? Ir. Ļoti labi. Tātad, menti.com un kods ir 25, 3, 4, 4, 2, 4. Nu, kā dažādi varianti jau parādās.
18 cilvēki jau piedalījušies. Tātad, ko mēs šeit redzam, ir attiecības, izskats, pievilcība, smaržas, labsajūta, pašpārliecinātība, ķermenis, enerģija, smaids, attīstība, krāsa, emocijas, seksuālās un intīmās attiecības, ģimene, tīrība, raksturiezīmes, uzvedība, garša, seks, veselība, mīlestība. Jā, varianti ir daudz un dažādi, bet šobrīd tātad priekšplānā ir izvirzījušās tieši attiecības un veselība. Nu, lūk, tātad 40 cilvēki atbildējuši, paldies tiem, kas to jau izdarīja. Paldies, palūkšu atpakaļ lūdzu PowerPoint prezentācijas slaidu. Bet tātad, kā mēs redzam, galvenais ir attiecības, veselība un arī izskats. Un ja mēs pārliecināmies par to, ko tad īsti, jā, varētu lūdzu spriedu, tātad, kas tad īsti ir seksualitāte, tad Pasaules veselības organizācijas definīcija saka, ka seksualitāte ir cilvēka būtības centrālais aspekts, kas ietver dzimumu, identitāti, lomas, orientācijas, patiku, intimitāti un reprodukciju. Seksualitāte tiek piedzīvota un izteikta domās, fantāzijās, attieksmēs, vērtībās, uzvedībās. Un seksualitāte ietekmē arī bioloģisko, psiholoģisko, sociālo un daudz dažādu citādu faktoru mijiedarbību. Proti, tieši tikpat plaša definīcija, kā tā, kuru jūs iepriekš jūs apildījāt šajā te mentī domu mākonī. Seksualitāte ir kaut kas ļoti liels un plašs, un tomēr, ja mēs dodamies skolās, un ja mēs runājam ar jauniešiem par to, tad daudz vieglāk, ka tomēr runāt par konkrētām lietām. Nu, lūk, un līdz ar to, tad paskatīsimies, kas tad īsti ir seksuālā izglītība un ko tā sevī iekļauj. Tātad, seksuālā izglītība pirmkārt, tātad tas ir cilvēka ķermenis un attīstība. Un ar cilvēku ķermeni mēs šajā situācijā saprotam gan anatomiju, proti, nu, kas tad atšķirās puišiem un kas atšķirās meitenēm, gan fizioloģija par to, kā tad kas īsti darbojās, piemēram, puišiem attīstās nobries sperma, meitenēm ir mēnešreizes, gan par to, kā tad ir, kas tad ir reprodukcija, gan par pubertāti, īpaši aktīvu pusaudžiem, un arī par cilvēku ķermeni, kā par manu ķermeni un par to, vai un kā es vispār pieņemu savu ķermeni. Tātad ļoti praktiski lietas. Vēl sev iekļaut tieši seksuālo un reproduktīvo veselību. Proti, kas tad ir grūtniecība, kā notiek grūtniecība, kā, teiksim, pusaudžu vecumā, kā izsargāties no neplānotas grūtniecības. Tā ir arī, tas ir arī principā par seksuāli transmitīvām infekcijām, par HIV-AIDS, par to, kā vispār var inficēties ar šādām slimībām, par to, kā sev var pasargāt, kas tad ir šīs riska situācijas, ko man darīties gadījumā, esmu saslimis repetīju, kā tad ir šī tā ārstēšana. Principā rūpes par savu veselību kopumā. Vēl seksuālā izglītība ļoti liels un svarīgs aspekts ir arī pozitīvas un drošas attiecības. Un tas nozīmē runāt par ģimeni, par draudzību, par mīlestību, par romantiskām attiecībām, arī par cieņu, par iecietību, par iekļaušanu, pieņemšanu un gal galā arī par atbildību. Seksuālā izglītība, protams, nekur nevar izmukt arī tieši bez seksualitātes un seksuālās uzvedības. Proti, kas tad īsti vispār ir seks? Būt ļoti forši, ja jaunieši zināt, ka nu, tomēr nav tā, ka stārķis ar atnes vai kāpos tos atraduši, vai kā citādi, vai kā mūsdienu jaunieši domā, varbūt, ka internetā nokačāju un novilka lejuplādēju un ar 3D printeru izdrukāju. Tāds arī nedarbojas. Bet, nu, saprast, ka tas ir tieši tas, kā tad īsti, kas tad ir seks, un nevis vienkārši arī, ka tur cilvēki apguļās gultā, guļ blakus viens otram viendo bučiņu, un viss notiek, bet, nu, ir mazliet sarežģītāk tas process. Arī par seksualitāti, par dzimumbriedumu un arī par tieši par to uzvedību vai par to, kā vispār tiek veidot dzimuma attiecības un kā tiek dzīvot šīta dzimumdzīve. Seksuālā izglītība ir arī par dzimuma atšķirībām un arī par vienlīdzību.
Protams, ka puiši un meitenes, vīrieši un sievietes ir atšķirīgi, taču ir arī daudz kas kopīgs, un tad arī šīs ir lietas, kuras, par kurām runā tieši seksuālā izglītība, par dažādām dzimumu normām, par to, kas ir pieņemami sievietēm, kas ir pieņemami vīrietim, par sadarzinu stereotipiem, par dzimumu vienlīdzību, un arī par dzimumā balstītu vardarbību, jau tas, ko angliski sauc par gender-based violence. Nu, un jā, varstā, tad līdz tam mēs nonākam arī līdz nākamajam punktam, ka seksuālā izglītība patiesībā arī ir par vardarbības, prevenciju un drošību. Tas pats klasiskais mācēt pateikt nē nevēlamām seksuālām attiecībām, zināt, ko darīt noteiktās situācijās. Ja mēs atgriežamies pie trešā punkta, kas ir pozitīvas un drošas attiecības, ja jaunieci spēj veidot pozitīvas un drošas romantiskas attiecības ar partneri, tad visticamāk viņi netiks pakļauti riskam arī, vardarbības riskam arī attiecībai. Jo, kā zināms, arī kā Latvijā statistika apliecina, ka bieži vien liela daļa tieši vardarbības gadījumu notiek tieši ģimenēs un tieši ar intīmajiem partneriem. Tātad, jā, un pie vardarbības prevenciju un drošību noteikti jārunā arī par drošību interneta tehnoloģiju vidē. Tas ir kaut kas, ko jūs arī daudz noteikti ļoti labi zinat, kādas ir dažādas situācijas. Jaunieši tātad mūsdienās veido attiecības ne tikai klātienē, bet arī savos telefonos. Un mums ir jāpalīdz viņiem justies droši un zināt riskus un atpazīt arī šajā vidē. Tātad seksuālā izglītība ir arī par veselības prasmēm. Seksuālā veselība nav atrauta no visām pārējām. Tā ir daļa no mūsu tā kā, kopuma par to, kā jaunietis vispār spēj rūpēties par savu veselību, vai viņš zina, kas viņam jādara, lai nav tāds tipiskais, nu, jūs zināt, ja, tipiskie latvieši vīriešu kungi gados, ka kaut kas sāp, nu, es pacietīšos, kamēr nekrīt nos, tikmēr ir labi un tikmēr es pacietīšos. Šī ir noteikti tā īpašība, ko mēs negribētu, kas tiek nodot arī jaunajām paaudzēm, un ka jaunieši spēj parūpēties par veselību, viņiem nav doties pie ārstiem, viņi zina, ko darīt noteiktās situācijās, viņi spēj atbalstīt viens otru. Viņi nepakļaujas arī vienaudzes piedienam par kaut kādām lietām, piemēram, par alkoholu lietošanu vai smēķēšanu. Viņi spēj pieņemt lēmumus, kas ir pozitīvi viņu veselībai. Viņi spēj komunicēt par šīm lietām, kas saistās ar veselību, piemēram, ja tas ir pa garīgo veselību vai pa seksuālo veselību, ka viņi neslēpj un tā, nezinu, kā man ir kaut kāda problēma, bet kā es iešu un stāstīšu, bet ka viņi spēj pastāvēt par savu veselību un komunicēt par to, ka viņiem ir kritiskā domāšana un tāda veselība pratība, proti, ja man kaut kāda ir kāda kaita un es eju googlēt to meklēt, nu, ka kosmēlu vai fórums vai ko ārsta tev nestāst, varbūt vienmēr nav labākais informācijas avots, bet, nu, ka spēj atrast uzticamu informāciju vai arī saprot, ka, nu, šī ir lieta, pie kur vajadzētu pakonsultēties pie ārsta vai pie kāda speciālista. Un tātad, kā jau minēju, spēja atrast palīdzību un atbalstu un arī sniegt šādu atbalstu un iedrošināt arī citus jaunies par šo citu. Nu, un galā seksuālā izglītība ir arī par vērtībām, par tiesībām un par kultūru. Jo tieši gluži, kā jūs minējāt tos vārdus un piemērus, kas bija jūsu seksualitātes doma mākonī, ka visa šīs lietas nav atrautas no tā visa, kas notiek mums apkārt. Seksualitāte daļa no mums, mums visiem tā piemīt, lai nu kā nu mēs katrs to paustu un izpaustu un kādi mums katram ir šis raksturs un mūsu izpausme, bet mēs esam daļa no sabiedrības, mums katram ir vērtības, mums ir zināmas tiesības, un tas viss ir kopā tātad, ar visu tā kultūru un vidi, un politisko, un reliģisko, un etnisko, un visādi citādi fonu, kurā mēs dzīvojam. Un arī tā ir daļa no seksuālās izglītības. Tiet gan daudz, vai ne? Tiet gan apturojušas izrādās. Tas nav tikai kaut kas par pubertāti, kaut kas par mēnešreizēm, kaut kas par prezervatīviem. Principā tā jau ir puse no dzīves. Un es esmu pārliecināta, ka tuvāko divu dienu laikā, klausoties arī dažādas citas tēmas, jums atkal un atkal noteikti galvā ienāks kaut kas attiecas uz šo tēmu, jo tās visas šīs lietas un tas, kā jaunieši veido savu dzīvi un kā viņi rūpējas par savu veselību un pieņem lēmumus attiecībā uz veselību, tas viss ir ļoti saistīts. Nu tad, kā tad īsti ir labums no seksuālās izglītības? Ko tur mums tas dod? Gan jau jaunieši paši kaut ko internetā varbūt var atrast, un kāpēc mums būtu kaut kas tur baigi jāstāsta? Nu, principā, kvalitatīvi aptroša seksuālā izglītība ir tiešām vērtīga. Proti, pirmkārt tas, ko jaunieši iegūtā ir izpratni par savu ķermeni un tā anatomiju, par ķermeņu fizioloģiju un attīstību.
Tātad es pat esmu cilvēki, kas arī vada nodarbības jauniešiem par seksuālu un reproduktīvo veselību. Daru to jau vairāk kā 7 gadus un esmu bijuši pie ļoti daudz jauniešiem. Un, piemēram, tipisks jautājums, kas var saņemt 7. Klasē no kādas meitenes ir, a, kur tad bārds iekšā to tamponu? Vai tad es varu pačurāt, tā kā, ja man ir tas tampons un tā? Nu, tā tad elementāra izpratne par savu fizioloģiju, par savu ķermeni, par to, kas kā notiek. Seksuālā izglītība tātad veicina ir labāk, pozitīvāk un drošāk savstarpējo attiecību veidošanu. Jaunieši, kas ir pieņemošāki, kuriem ir labākas komunikācijas prasmes, spēj veidot arī labākas attiecības, gan draudzīgas, gan profesionāli, gan arī romantiskas. Tā veicina lielāku savstarpējo cieņu un iecietību. Proti, ka jaunieši spēj saprast, ka labi, es izvēlos šādu dzīves veidu vai es daru šādu un šādi, bet es pieņemu, ka citi cilvēki dara savādāk un tas ir ok. Tātad seksuāla izglītība palīdz veikt informētus un atbildīgus lēmumus. Respektīvi, jaunietis, kurš ir kaut ko dzirdējis par prezervatīviem un zina, kā viņus pareizi lietot, tajā brīdī, kad pirmajā reizē nonāks līdz dzimumaktam, visticamāk arī izmanto šo prezervatīvu, ja viņš par to dzirdējis. Savukārt, jaunietim informācija ir bijusi tikai nu, tāda no filmām, kaut kas tur, tad nav bijusi, teiksim, pašpārliecinātība par to, vai tad, nu, teiksim, meitene satiek puisi, un nu, kā tad es jau tagad pirmajā reizē pajautāšu, nu, tā kā nu, mēs lietosim prezi vai ne? Nē, ja es viņam pēc tam vairs nepatikšu, viņš nekad mani vairs nedraudzēsies, ja es viņam tagad atteikšu un gribēšu prezervatīvu. Nu, tā muļķīgi. Cilvēks, kas ir saņēmis labu un kvalitatīvu seksuālu izglītību un kuram ir dot pārliecību par to, spēj pieņemt informētus un atbildīgus lēmumus. Un meitene spēj pateikt, sorry, Džeki, nav prezervatīvu, nav seksa. Tā kā jo mana veselība ir svarīgāka par visu pārējo. Nu, lūk. Protams, ka seksuālā izglītība uzlabo arī veselības rādītājs, un šeit ir runa tātad, gan par seksuālu transmisīvo infekciju izplatību. Teiksim, šobrīd, starp citu, diezgan liela izplatība jaunu cilvēku vidū ir chlamīdijas, jeb chlamidioze, arī HIV rādītājos. Mēs šobrīd esam numur viens valsts Eiropā, kurā ir visvairāk jaunie inficēšanās gadījumi ar HIV. Un tas notiek tieši jaunu cilvēku vidū visbiežāk. Un inficēšanās ceļš visbiežāk nav, tie nav geji, tie nav narkomāni, tie nav cilvēki, kas sniedz seksuālus pakalpojumus. Tie ir jauni cilvēki, kas nodarbojas ar seksu, heteroseksuālu seksu, proti puiši ar meitenēm, un neizmanto prezervatīvas. Un tas ir veids, kā mēs šobrīd esam kļuvuši par numur viens valsts Eiropā, kurā ir visvairāk jaunie inficēšanās gadījumi ar HIV. Dotajā brīdī HIV prevalence ir apmēram 0,02%, jeb vidēji sakot, tātad tie ir 2 cilvēki no 1000, kuriem ir HIV infekcija. Un visvieglākais veids, kā mums sevi un jauniešus no tā pasargāt, ir lietot prezervatīvu katrā dzimumakta reizē. Liekās tik vienkārši, un tomēr. Un līdz ar to, tāpēc arī tas ir viens no būtiskākiem iemesliem, kāpēc seksuālā izglītība ir būtiska arī tieši veselības rādītāju jomā. Un ne tikai. Seksuālā izglītība palīdz atlikt dzimumu dzīves uzsākšanu. Informēt jaunietis, kurš saprot, ka nu, tāds seks nav tāds tikai tur čiki brika tur, un tā, bet ka tas ir tiešām nopietns lēmums, kuram varbūt zināmas sekas, atlikt savu dzimumu dzīves uzsākšanu līdz vēlākam laikam, kad viņš tiešām būs tam gatavs un zinās, ko darīt noteiktā situācijā. Jaunieši, kas saņēma seksuālu izglītību, viņiem ir retāk dzimuma attiecību biežums. Viņiem ir mazāk dzimuma partneru daudzums. Viņi piekop mazāk riskantu uzvedību. Un dzimumakta tajā brīdī, kad ir dzimuma attiecības, tad tiek palielināta gan prezervatīvu, gan arī kontraceptīvas lietošana vispār. Un tie ir ļoti būtiski veselības rādītāji. Jo jaunietis, kas rūpēs, kas ir atbildīgs un rūpēs par savu veselību, vēlāk pēc tam dzīvē spēs veidot veselīgas un stipras ģimenes un dzīvot normālu kvalitatīvu dzīvi, strādāt un darīt piekaut hobijas un darīt visas citas lietas, kas mums, nu, latviešiem ir svarīgas un būtiskas. Tātad seksuālā izglītība dod arī labāku pašpārliecinātību un komunikācijas spējas un arī prasmes rūpēties par savu veselību. Tieši tas, kad es jau minēju. Un, protams, arī vardarbības prevencija. Tātad kā tā, piemēram, seksuālas vardarbības prevencija, kad tiek izvairīts no šādiem gadījumiem, ka, teiksim, notiek seksuāla vardarbība.
Nu, un tad nonāksim līdz tam, kas ir svarīgākais, kas ir, lai nodrošinātu veiksmīgu seksuālu izglītību, kas ir tieši jūsu lauciņš, iemesls, kāpēc jūs šodien šeit esat ieradušies un sēžat šeit un klausaties šo te lekciju. Tad pirmkārt, lai būtu kvalitatīva seksuāla izglītība, būtiski tas, ka izglītības procesā pastāv nepārtrauktība. Proti, seksuālā izglītība ir kaut kas, ko mēs mācāmies visu dzīvi no dzimšanas. Tajā vietā, protams, atbildīgi ir vecāki un ģimene. Bet jau paša pirmā situācija, kur bērniņi prasa mammai, kā tad es esmu radies, no kuriem tas nēc, vai kāpēc Anniņai tur nav kā rānīšu, man ir rānīšu, ko mēs atšķiramies, un tās ir šīs pirmās lietas. Un tātad nepārtrauktība izglītības procesā nozīmē, ka arī jau nonākot skolā šīs tēmas atbilstoši vecumam, arī skolas gaitā visu laiku tiek arī nodrošināts atbilstoši jauniešu vecumam un vajadzībām. Un tas nav tikai tā, ka nu mums tur pirms 3 gadiem atbrauc tur un izstāstīja kādu lekciju, tur kāds ginekologs nolasīja meitenēm, tur izstāstīja tur pa tām mēnešreizēm un paketēm, nu un tad vidusskolā nu varbūt 40 minūtes ir parādīsim filmīciņiem. Tā tad, diemžēl, īsti netrādā, tam jābūt tiešām nepārtraukt un ieplānotam, teiksim, katru gadu ir kādas noteikti aktivitātes, kaut vai dažas mācības stundas, kas ir aktuāli šiem te jauniešiem. Otra svarīga lieta ir, ka šim te nodarbībām ir jābūt interaktīvām, iesaistošām un neformālām. Seksualitāte ir tāda mazliet jūtīga tēma, un jaunieši varētu ļoti kautrēties par to runāt, un tāpēc ir svarīgi, ja mēs nodrošinām šo te interaktīvu un neformāli, jaunieši būs brīvāki, viņi jutīsies labāk, un arī šo tēmu ir iespējams pasniegt saistoši un interesanti, ka tas nav vienkārši tāds, tātad ir mēnešreiz laikā tā kā sinus, un jums meitenes ir obligāti jālaut tev paketes. Nu, nē. Tā kā, ka tas notiek tiešām tā, ka jaunieši arī tiek iesaistīti. Teiksim, mēs papardziet izmantojam tieši neformālās izglītības metodes, un sadarbībā skolā mēs arī esam dzirdējuši daudz labas piemērus par to, kā par šīm lietām var runāt saistoši jauniešiem, kad jaunieši nejūtās nu, tādi nokaunējušies vai tur stūrītī sēž un ar nodurtām galvām klausais, bet viņi aktīvi piedalās šajā procesā. Un tas ir būtiski, jo vēl viens svarīgs punkts ir tātad jauniešu piedalīšanās pašā izglītības procesā. Ir īpaši par šīm tēmām, tā kā, ka tajā brīdī, kad jūs pieslēdat ar jauniešu, jūs jautājat, kas tad viņiem ir aktuāli, kas viņiem ir interesanti, ko viņi gribētu zināt, vai ka viņi paši palīdz organizēt, vai veidot kaut kādus materiālus un tālāk, tad arī viņiem pašiem būs vieglāk un saistošāk runāt par šīm tēmām. Nu, jo nav noslēpums, ka bieži vien mazliet tāda bremze, varbūt šo tie jautājumu pārrunāšanai ir mūsu pašu pieaugušo tāda mazliet kautrēšanās vai nevēlēšanās par šīm tēmām runāt. Bet jaunieši tas interesē, un ja mēs viņus iesaistam, viņi ļoti labprāt arī uzņem šo informāciju par šīm te visām lietām. Nu, lūk. Vēl viens svarīgs punkts ir arī tas, ka šī informācija ir vecumam, dzimumam un situācijai atbalstoša. Proti, 6. klasē nav jēga stāstīt kaut ko par kontracepciju vai par prezervatīvu, ir vērts to pieminēt, bet nav jāraud obligāti pareizi lietošanas instrukciju vai kaut kas tāds, kamēr 10. klasē runāt par personīgo higiēnu, nu ir mazliet jau par vēlu. Tātad seksuālā izglītība ir noteikti vecumam atbilstoša un arī dzimumam atbilstoša. Tātad ir lietas, kas tomēr, kas interesē vairāk tieši meitenes, ir lietas, kas vairāk interesē tieši puišus. Piemēram, tad, kad ir pubertātes sākuma posmā, meitenes ļoti interesē, kas ir visas šīs te praktiskās lietas saistītas mēnešreizēm, vai drīkst iet peldēties, ja man ir mēnešreiz, vai kas man jālieto labāk, paketes vai tamponi, vai ko man darīt, ja man skolā pēkšņi sāks mēnešreiz. Mūsu medmāsu nemaz nav katru dienu uz vietu skolā, ajajai, ko es darīšu, kamēr puišiem atkal ir cita veida jautājumi par to, vai tas ir normāli, ja manas krānīs ir līks vai šķīps, vai tur šī tāds, un cik tad centimetri ir īsti labs izmērs, un kā tad tur īsti viņš ir pareizi jāmazgā un jākop par viņu. Tātad ir lietas, kas ir tieši dzimuma specifiskas. Tā pašā laikā tas nenozīmē, ka visa seksuāla izglītība ir jānodrošina tikai tātad atsevišķi puišiem un meitenēm, gluži otrādi. Noteikti, teiksim, vēlākā vecumā ir tieši svarīgi, ka tas notiek kopā. Un, piemēram, ja mēs runājam par attiecībām un par seksuālām attiecībām, ir būtiski, ka puiši arī ir kopā ar meitenēm, un viņi var dzirdēt viens otru viedokli. Piemēram, mums papēr dziedā vieno ietienītā metodēm ir metode, kurā mēs jauniešiem diskusējam par attiecībām,
dodam viņam kādus apgalvojumus, piemēram, kurš tad ģimenē ir noteicējis, vīrietis vai sievietis, vai kuram randiņā ir jāmaksā, pirmajos randiņos puisim jāmaksā, vai meitene arī drot piedāvāties samaksāt. Un tad ir ļoti interesanti, ka jaunieši par šiem jautājumiem diskutē, un viņi ļoti priecīgi beigās un ļoti labi novērtē par to, ka viņam ir bijis iespēja dzirdēt, ko tad otra domā, un tā kā, bet puiši domā šitā, bet nē, meitenes tomēr domā šādi, un ir iespēja apmainīties viedokļiem. Un tas ir arī veids, kā viņi mācās arī viens no otru un mazliet paplašina savu redzeslauku. Un, protams, arī situācija ir atbilstoša. Tas nozīmē, ka jārunā par to, kas jauniešiem ir aktuāls. Nu, bieži vien tas gadās, ka kādā 10. vai 11. klasē runāt par kontracepciju, man ir jāiestāst arī par mēnesreizu ciklu, par menstruālo ciklu, kas ir mazliet tā kā pamatskola tēma, bet ja meitenēm ļoti gribas tā kā uzzināt un precizēt, ko tas īsti nozīmē, vai arī ka puišu, kā teiksim, pārjautā arī par mēnesreizu ciklu, vai arī ka, piemēram, 7. klasē, kur man ir paredzēts runāt ar attiecībām ar jauniešiem, izrādās, ka patiesībā viņi ir jau aktīvāk nekā varbūt skola novērtēja šo situāciju, un 7. Klases jaunieši man jau uzdod ļoti precīzi jautājumus par kontracepciju, par izsargāšanos, un kā tad darīt to, un vai ir okay, ja dara šādi, un tālāk. Tātad ir jārunāties arī jauniešiem un jāstāst tas, kas viņiem ir atbilstoši. Arī, ja ir kaut kādas problēmas situācijas, tas nozīmē, ka nevajag gaidīt kādu vēlāku brīdi, kad varbūt par kaut ko parunāt, bet to ir jārunā uzreiz. Nu, piemēram, papart dziedā, diemžēl mums ir gadījušies tāds zvani, kurš mums zvana un tā kā labdien, lai jūs varētu atbraukt. Mums 8. klasē jau ir 2 grūtnieti, varbūt atbraukt tik parunāt viņām. Nu, ar tām divām grūtnietēm, protams, vairs neparunāsim, tur viss jau notic, bet pārējā klasē, protams, jā. Nu, lūk. Tas nozīmē, ka šai grupai varbūt vajadzēja mazliet novērtēt par to, ka šī grupa ir aktīvāka nekā viņa vienaudži, un šāda informācija vajadzēja mazliet ātrāk. Kas vēl ir būtisks? Vēl ir būtisks arī tas, ka šī te izglītība ir aptveroša un holistiska. Tātad, pirmkārt jau tas iet ļoti labi kopā, manuprāt, ar jau jauno skolu 2030 programmu, ar jauno kompetenci izglītības programmu, kas paredz, ka daudz priekšmetu un daudz tēmas būs caurvijotas daudz dažādiem mācību priekšmetiem. Un seksuālā izglītība ir tipisks piemērs tam, ka viņi nav atrauti un tikai kāda viena noteikta lieta, bet viņi caurvijās ar dažādām tēmām. Tas nozīmē, ka šie te piemēri nav arī atrauti no dzīves, un šīs te lietas tiek runātas kopā, kā jau es iepriekš runāju ar dažādām mūsu kultūras lietām, vērtībām, par veselību kopumā, par attiecībām. Svarīgi ir arī tas, ka ir sadarbība ar dažādiem speciālistiem. Tur nav jāraizēs, ka tikai skolai ir jābūt vienīgai, kas tātad īsteno šo seksuālo izglītību. Ir iespējas uzaicināt dažādus ārstus, speciālistus, nevalstiskās organizācijas, arī no veselības aprūpas iestādēm, speciālistus, kas labprāt atnāks un parunās ar jauniešiem par šo, vai arī piemēram psihologu, lai viņi parunā par attiecībām, par to, kā saprast sevi, kā pieņemt. Nu, šīs te lietas, kas ir būtisks pusauģiem. Savukārt, mūsu papardu dienu pieredzē visvairāk šis te piemērs ir saistīts šīta aptveramība, ir saistīta to, ka tas, ko es iepriekš jau minēju, ka šīs nav kaut kādas vienas atsevišķas lekcijas, bet tās ir aptverošas nodarbības, kur jaunieši apgūst vairākas tēmas. Piemēram, mūsu vienā no mūsu piedāvājumiem, un kas arī ir, principā ir apliecinājis sevi jau daudzās Latvijas skolās un vietās un jauniešiem kā labu piemēru, ir piemēram, ka 6. klasē jaunieši saņem, mēs jauniešiem tiekamies 3 reizes. Pirmajā reizē mēs viņam runājam par pubertāti, atsevišķi puišiem meitenēm, proti tas, kas notiek ar viņu ķermeni, kas mainās par to, kā rūpēties, par personīgo higiēnu. Otrajā reizē mēs jauniešiem tiekamies runājam par attiecībām. 6. klases līmenī tas nozīmē runāt arī par tādām draudzīgām attiecībām, par konfliktu risināšanu, par tādu cieņu, iecietību. Jūs esat satikuši sestklasnieks, jūs zināt, cik aktuāli tas viņam varētu būt. Un savukārt trešajā reizē mēs runājam piemēram par sextingu, ja par drošību internetā, vai arī atkarībā no tēmas, arī varbūt piemēram par atkarību profilaksi.
jo nu, arī šī aktīva profilaks nav atrauta no šīs seksuālās izglītības, jo riskanta uzvedība iet soli solī gan lietot alkoholu un citas atkarību izraisošas vielas, gan arī, protams, piekopjot riskantu seksuālo uzvedību. Savukārt, vidusskolā šāds te nodarbību cikls ir tāds, ka pirmajā reizē mēs tiekamies jauniešiem un mēs runājam ar viņiem par drošu attiecību veidošanu, par piekrišanu seksuālam attiecībām, par to, kā uzticēties savam partnerim, kā tad zināt, kas viņam īsti uzticos, kā pasargāt sev un tātad par drošu attiecību veidošanu, kur mēs runājam par tādām vispārējām romantiskām attiecībām. Otrajā tikšanās reizē mēs viņam runājam jau par kontracepciju, kuri tieši kaut kādas konkrētākas lietas par to, kāds ir dažādas izsargāšanās metodas, tā skaitā atturēšanās un izstāstam, teiksim, ka pārtrauktā dzimumakts nav īsti labs, ko, kas tad īsti ir avārijas kontracepcija un kāpēc ar avārijas kontracepciju un izskaidrojam visus šādas lietas. Un, protams, atsācamies uz pirmo lekciju par to, ka vajag to darīt tikai ar partneru, kuram tu var uzticēties. Savukārt, trešajā tikšanās reizē jau mēs attiecīgi runājam par seksuāli transmisīvām infekcijām, īpaši arī par HIV/AIDS. Diemžēl, tāpēc, ka tā ir tāda ļoti aktuāla tēma šobrīd Latvijas situācijā. Un mēs atkal varam atsaukties uz iepriekšējām tēmām. Un līdz ar to tādu 3-90 minūšu nodarbību ciklā jaunieci saņem gan savu iedrošinājumu un lielāku pašpārliecinātību un komunikācijas spēju par to, kā veidot attiecību, gan arī šīs praktiskās lietas, kas ir svarīgas, lai tad viņš varētu piekopt drošu dzimumdzīvi, tad, kad viņš to izvēlēsies darīt, un parūpēties par savu veselību. Vēl ir būtiski, kad seksuālā izglītībā tiek nodrošināta uz pierādījumiem balstīta informācija, ka tas nav kaut kur sagrābstīts kaut kur pa internetu saitiem vai kaut kādas veca novacojas informācija, bet tā ir šobrīd tiešām aktuāla uz pierādījumiem balstīta informācija. Jā. Materiālos, kuri jums ir iedoti, tur ir arī daļa no mūsu materiāla, tur mēs esam iedevuši tos tās saites un materiālus, kur mūsuprāt jūs atradīsiet diezgan svaigus un tiešām uzticams materiālus, no kuriem jūs tātad attiecīgi varat meklēt, kas tad ir šī tā informācija, kur attiecīgi runāt. Un septītā svarīgā lieta ir tas, ka seksuālā izglītība ir iekļaujoša un atbalsta dažādību. Tā skaitā, piemēram, dažādas seksualitātes un ka mēs nenosodam piemēram, tās meitenes vai puišus, kas dzīvo varbūt mazliet aktīvāku dzimumu dzīvi, nekā mēs sagaidītu no jauniešiem, bet ka jaunieši pieņem arī, piemēram, tos cilvēkus, tos jauniešus, kas ir izvēlējušies gaidīt līdz kāzām, un kad mēs katrs izvēlamies savu dzīvi un būtiski, ka viņiem tiek nodrošināt informācijas, kuras balstoties, viņi spēja pieņemt tātad šo te dažādību un nenosod viens otru. Nulūk. Un kas ir būtiski, arī iekļaujoši nozīmē, ka mēs iekļaujam arī sociālā riska un marginālā grupu jauniešus. Arī tie, kas varbūt nenāk tik ļoti uz skolām, arī tie, kas ir ļoti tur spurēni un ar sliktu uzvedību un tamlīdzīgi, ka mēs atrodam un sasniedzam arī tos jauniešus, kuri varbūt ir ārpus skolām, jo arī viņiem ir būtiski saņemt labu un kvalitatīvu seksuālu izglītību un arī pieejamību kaut kādiem seksuālās veselības pakāpojumiem. Un nekad nedrīkst aizmirst arī par šiem tie tātad pusaudži no sociālā riska grupām, tātad no marginālajiem, arī cilvēki un jaunieši ar garīgi raksturu traucējumiem. Arī viņi ir cilvēki, arī viņiem ir seksualitāte, arī viņiem ir veselība, par kuru jārūpējas, un arī viņiem ir jāuzina par šīm lietām, atbilstoši viņu sapratnes un līmenim par to, kā te parūpēties un par savu veselību vai sapratnes man šīs te pamatfunkcijas par savu ķermeni un fizioloģiju. Nu, lūk. Nu, un tātad viens no plāna punktiem, kas mums bija, par ko mums ir plānots runāt, ir par to, ka izpratne par seksualitāti un personīgā attieksme pret seksualitāti. Nu, tad noskādrosim, kāda tam īsti ir nozīme. Un šajā vietā es jūs atkal aicināšu izvilkt telefonus, atkal ievadīt menti.com šo te lapu. Jā. Es tikmēr pārbaudīšu, vai viss notiek. Jā, otrs.
kamēr Rita pārbauda vai strādā sistēma, es šeit gribētu lūgt patiešām, patiešām būt atklātiem. Šie jautājumi nav par to, ka mēs tagad izdarīsim secinājumus un par viņiem ziņosim kādai no ministrijām. Tas vairāk ir par to, kā mēs katrs godīgi un atklāti jūtamies un cik te mēs lielā mērā esam gatavi ar jauniešiem runāt par šīm sarežģītajām tēmām. Tā kā es ļoti aicinu uz tādu godīgu atbildi. Jā, tātad, tagad mēs esam atvēruši jau mums zināmo menti.com, mēs atkal ievedam šo kodu 25344424 un no šīm sešām lietām izvēlamies vienu, divas vai trīs, par kurām mums pašiem personīgi būtu visgrūtāk runāt. Un šīs sešas lietas ir tātad, es varētu nejusties pietiekam droši runāt par mēnešreizēm, vai par vīriešu reproduktīvo sistēmu, vai par seksuāli transmisīvām infekcijām. Varbūt man būtu grūti runāt par pareizi prezervatīvu lietošanu, vai par dažādām seksualitātēm, vai pornogrāfiju. Es varu ielausties, mazliet pārtraukt jūs, vai drīzāk papildināt. Kolēģi Zelta zālē, lūdzu arī esiet aktīvi un iesaistieties gan šajā menti.com aptaujā, gan arī vēlāk jautājumu un atbilžu sesijā. Tāpēc, ka mēs te, protams, esam šķirti, bet mēs esam vienoti. Jūtam jūs tur un gribam arī no jums dabūt atgriezinisko saiti. Paldies jums. Un ar citu var pateikt, ka arī es, tā kā esmu reizumis mūzikas skolotājs, tad reproduktīvo izglītību sakara it kā nekāda. Tomēr, ja man būtu jāizvēlas no šiem variantiem, un es izvēlējos pornogrāfijas opciju, jo arī man relatīvi tak jau jaunam cilvēkam par to būtu problemātiski runāt. Jā, tātad 39 cilvēki jau ir pateikuši, pa ko viņam grūti runāt, un šobrīd mums ir pornogrāfija, vīriešu reproduktīvā sistēma, un trešo vietu dala pareiza prezervatīva lietošana un dažādās seksualitātes. Tās izskatās ir tās tēmas, par kurām būs grūtāk runāt. Šajā vietā es dodu vārdu Ivetai. Iveta, šis ir tavs. Es atvainojos, es pļāpāju. Es nedzirdēju, ko tu Rita vēlējies, lai es komentēju tagad. Es domāju, ka tas rezultāts ir ļoti, ļoti saprotams, ļoti loģisks. Man priecēja, ka skolotāji gatavi runāt par mēnešreizēm, jo mēs esam šeit sievietes, tas arī būtu saprotami. Un arī ir, es priecājos, ka infekcijas ir tāda saprotama tēma, tā kā ļoti normāli. Un, protams, runāt par vīriešu reproduktīvo sistēmu un pornogrāfiju, absolūti saprotams, ka tas ir sarežģīts jautājums. Un tagad es turpinu Rita, ja? Jā. Labi, tad mēs tālāk, mēs nedaudz paturpināsim, un tad mēs mēģināsim tiešām pusē, doties darba grupās, tad man vajadzētu nākamo PowerPoint prezentācijas slaidu. Lūdzu. Nākamā doma bija parunāt par to, nu kas tad ir tās visbiežākās komunikācijas kļūdas. Un te es pajautāšu zālē, nu kā jūs domājat, kas ir visbiežākās kļūmes mums, ja mēs domājam par mūsu komunikāciju ar jauniešiem seksuālā reproduktīvās veselības tēmā? Nu kāds drosmīgais? Nelaikā uzdotais jautājums, ka tu neesi gatavs. Aha, tā nav tā īstā vieta, ja? Nu, piemēram, mēs ejam gaitenī, pieskrien puisītes un saka kaut ko, un mēs neesam bijuši situācijai sagatavojušies. Ļoti labi, kas vēl? Kāds jūs viedoklis? Nav viedoklis? Šeit. Gaidām nav. Kurš vēl varētu minēt kādu komunikācijas kļūdu, kad mums kaut kas notiek, jeb atgadās kādu iemeslu? Kas lūdzu? Noliegums, jā, ka mēs tā kā nu, vispār noignorējam tēmu, kas vēl? Nu, dāmas, jūs taču visi strādājat kungi šajā tēmā, mums divi kungi, kādas jūs prāt ir visbiežākās komunikācijas kļūdas mums pieaugušajiem ar jauniešiem seksualitātes tēmā? Viena no kļūdām ir laika periods, kad bērnam to tieši prasīt, ko, lai nav, kad pirmklasniekam stāsta par tādām tēmām, kurām vajadzētu septītākos iestāstīt. Jums ir kāds viedoklis? Šobrīd nav. Nu, patiesībā, jā, es domāju, ka Latvijas situācijā, vadoties no maniem personīgiem novērojumiem, esot vecāku sapulcēs, es domāju, ka mūsu vislielākā komunikācijas kļūda ir tā, ka mums bieži vien nav komunikācija ar bērniem.
ir šur tur tādas neretī izņēmumi, un pedagogi ļoti mēs cenšamies šo informāciju bērniem sniegt, bet tad ir jautājums, vai tā ir tikai skolotāja atbildība. Es aicināšu pacelt rokas tiem klātesošajiem abās zālēs, kur uzskata, ka seksuālā un reproduktīvā veselības izglītošana ir tikai skolas atbildība. Tātad, kur uzskata, ka tikai skola ir atbildīga, paceļ roku. Bet visi dzirdēja jautājumu, ja? Pamājama galvām, visi dzirdēja labi. Tad kā atbildība ir šī seksuālā un reproduktīvās veselības izglītība? Primāri ģimeni. Paceļ roku, kur piekrīt apgalvojumam, ka primāri tā ir ģimenes atbildība. Un otra zāle. Otra zāle mēs pagaidām neredzam, bet visticamāk, vai ģimene ir atbildīga? Jā. Labi. Vai tikai ģimene? Nē, nav ģimene. Tā kā tai skolai arī būtu loma. Ja? Tā kā primāri tā būtu ģimene, tad tā būtu skola, un vai ir vēl kāds, kas par to ir atbildīgs? Draugi, kas vēl? Sabiedrība. Ja mēs sakam vārdu sabiedrība, ko mēs ietveram šajā vārdā? Kas ir sabiedrība? Draugi, atgriežamies, bet kas vēl sabiedrība? Jā, vecos laikos televīzija, mūsdienu jaunieši, ko visbiežāk lieto? Veselības aprūp noteikti arī savu lomu, te kāds minē telefons, ja kaut ko tādu, ja? Labi, piekļuvi internetam. Labi. Cik sarežģīti ir 7-gadīgam bērnam, kur vecāki drošībai ir uzdāvinājuši vietu tālruni? Cik sarežģīti viņam ir pieslēgties internetam? Tas ir ļoti sarežģīti Latvijā? Nav sarežģīti. Nu, labi. Vai pirmajā klasē bērnam varētu interesēt jautājumus, kā rodas bērni? Varētu? Tev viedoklis viņi jau zina. A, no kurienes te viņi zina? Vecāki pastāst? Vecāki pastāst bērniem par to, kā rodas bērni 7-gadīgiem. Nu, labi, bet pieņemsim, ka ir bērni, kuriem ne visi. Nu, labi, tie, kuriem vecāki nav pastāstījuši, kur viņi meklē informāciju mūsdienās? Pagalmā jautā draugiem? Viens ir, ka grupiņās, bet tie attapīgākie, kuri 2 gadu vecumā vieta tālriņos spēlē sunīšus un kaķīši, ka ņaudi viņiem, lai nomierinātos, kur viņi meklē informāciju? Internetā. Labi. Tāds, rekur, mums arī vien kolēģi varbūt tieši internetā meklē, kā rodas bērni. Vai jums ir kādam bijusi laiks un iespēja ieguglēt internetā, piemēram, vārdu seks? Nu, protams, ka nē, stūps jautājums, jo jūs jau ziniet, kas ir seks. Nu, redziet, bērni mūsdienās informācija bieži vien neatbilstoši savam vecumam meklē internetā. Ja jūs domājat, vai tās atbildes ir vienmēr tādas glaimojošas, ko mēs pieaugušie gribētu, lai viņi tur uzzina? Precīzi. Labi, ja viņi pajautā, ja? Un es domāju, ka nereti nevienmēr bērns ģimenei var uzticēties, un bieži vien jūs skolotāji arī variet būt šīs uzticības personas. Un es domāju, ka tieši šodien zālē sanākšu tie skolotāji, kur tāda ir. Un tad jau būs tas jautājums par to, kā mēs tajā brīdī mākam nesabūst, un kā mēs mākam šo situāciju risināt. Vai mēs kā pieaugušie drīkstam atzīt, ka mēs kaut ko nezinām? Jā. Un patiesībā tas ir pirmais solis, lai mēs būtu jauniešiem un bērniem draudzīgi seksualitātes tēmā. Man reiz pienāca klāt viens mazs puisīts un teica, vai tu zini, kas ir Black Salami? Nu, Melna desa, jūs sakāt. Nav taisnība. Es teicu, zini, es nezinu, bet es pajautāšu. Es aizgāju pie saviem darba kolēģiem, kuri jaunāk un kuri vairāk skatās visādi seriāls un zina jauno terminoloģiju. Tātad Black Salami ir melna cilvēka dzimumloceklis. Kas bija šī bērna uzdevums? Viņa uzdevums bija mani provocēt. Pareizi. Viņam neizdevās, kāpēc? Tāpēc, ka es teicu, es nezinu, bet es uzzināšu.
Un tā ir neret mūsu pieaugušo kļūda, ka mēs tā kā baidamies seksualitātes tēmā runāt, jo mēs tiešām daudz nezinām. Bērni, kur šodien dzīvo internetu vietnēs, viņi pa mums neret ir daudz gudrāki. Bet tanī pat laikā viņi no mums sagaida šo, nu šo drošo atbalstu, un viņi no mums pieaugušajiem sagaida, lai mēs viņiem esam šis ceļvedis viņu seksualitātē. Lai tieši mēs esam tie, kas pastāsta gan par mēnešu reizēm, gan par to, kā uzturēt pozitīvas attiecības, kā nesastrīdēties. Un patiesībā arī visiem tiem bērniem, kur skatās pornogrāfiju, un es domāju, šobrīd jau Latvijā tāda ir lielākā daļa, viņiem būtu tik ļoti vajadzīgs, lai mēs viņiem iedodam paralēli šo ziņu. Zini, tas, kas tur notiek, tas ir kino. Zini, dzīvē nav nekad tā, ka sieviete ir vienalga, vai viņa žņaudza, vai viņa murca, vai viņai kāda veida seks ir. Ziniet, dzīvē tās ir cieņpilnas savstarpējas attiecības. Un šodien, ja skola un ģimene šos jautājumus nepārunā, tad mums arī aug vīrieši ar apziņu, ka viss tas, kas notiek pornogrāfijā, tā ir dzīve. Tā tam jābūt, es tā attiecības veidoju. Un to mēs neret arī manam, ka mums zvana skolas uztraukt ar jautājumu, nu, ko lai mēs daram, mums ir puiši kļuvuši sestā klasē ļoti agresīvi pret meitenēm. Viņiem ir nepietienīgi pieskārieni, viņi aiztiek meiteņu krūtis, ja tie puiši ir ar garīgi raksturu traucējumiem, tad viņi arī sāk aiztikt dibenus, uzvedās ne tā kā vajag, ko darīt. Visticamāk šie bērni ir ietekmējušies no pornogrāfijas, kas viņiem ļoti bieži ir numur viens literatūra jautājumā par seksualitāti. Ja mums tā bija Kama Sutra, kaut kāds samizdat izdevumu, droši vien kāds atcerās, skatos, te varētu būt tāda paudze arī, kas to atcerās. Un tad, ja mēs salīdzinām tajā Kama Sutrā, kurš ir redzējis Kama Sutru? Nu, tas jau ir pietienīgāk nekā pornogrāfija, var pacelt roku, nu vai ne? Nu, lūk. Tā kā tai Kama Sutrā tas ir zīmējums, pareizi. Un tagad salīdzinām, es jums nejautāšu pacelt roku par to pornogrāfiju, es atzīšos, ka es esmu redzējis. Ja mēs salīdzinām to zīmējumu, kas ir tai grāmatā, un ja mēs noliekam pretī to pornogrāfiju, tās ir pavisam divas citas pasaules. Pornogrāfija ir rupja, nežēlīga, tā nerespektē sievieti, tur neviens nerunā un nelieto kontracepciju, un tas ir, kādēļ es tieši šo jautājumu gribēju iezīmēt. Mums nav jābūt spējīgiem runāt par pornogrāfiju. Tas ir sarežģīti. Mums ir skolotājiem izveidots vesels mācību cikls par to, kā runāt par pornogrāfiju. Un ja kāds klātesošais apmeklēs, tad skolotāji bija sajūsmā, jo šīs sarunas par pornogrāfiju nav par pornogrāfiju. Tās ir sarunas par to, kas tad ir cieņpilnas savstarpējās seksuālās attiecības. Nevis sarunas par seksu. Ja? Tā kā es skatos, ka mums tagad iet laiks, vai var tagad vēl tos dažus slaidus, jo es gribētu, lai mēs pēc iespējas ātrāk varētu doties darba grupās, kur mēs jums uzticēsim dažus uzdevumus no dzīves. Jums būs jāmēģina jūsu skolā iztēloties, ka tas ir noticis jūsu skolā, un mēģināt rast risinājumu. Paturot prātā visu to, ko mēs iepriekš runājām attiecībā par seksuālo izglītību. Nu jā, kas, ko vēl es esmu sastapusies tieši vakar vai aizvakar runājot gan ar vecākiem, gan ar pedagogiem, ka mēs nereti aizmirstam, cik milzīga loma ir vecākiem. Un ja mēs uz skolu uzaicinām pat tik jauka organizācija kā Papards Ziets, kur mēs patiešām, mums ir katrai tēmai gan vērtības, gan metodas, un tas viss ir aprakstīts, un aizmirstam to pateikt vecākiem, kā jūs domājat, vai vecāki priecīgi? Daļa varbūt jā. Bet daļa ir dusmīgi, jo viņiem nezinot bērniem māca kaut ko par seksu. Ja? Neaizmirstam lūdzu vecākus. Ideālā gadījumā es teiktu, ka visa šīs nodarbības gada sākumā, īpaši, kas attiec uz seksualitāti, varbūt netik daudz atkarības, jo tur nav melns un balts. Ja mēs runājam par atkarībām, visi zin, ka atkarības ir slikti. Ja mēs runājam par vardarbību melns un balts, visi zin, ka vardarbība ir slikti. Tikko mēs sakam vārdu seksualitāte, ko daudz domā? Mēs mācīsim bērnu seksualitātes tēmā, ko domā vecāki. Seks. Ja? Un tā kā
visu, un cilvēki jau neaizdomājas, ka patiesībā mēs runājam par ķermeni, par visām tēmām, ko Rita iepriekš minēja, es neatkārtošos. Tā kā šī saskarsme ar vecākiem, viņa, es teiktu, ir numur viens. Ja mēs paši nevaram, ja mums, pat ja jūs paši klasē šīs tēmas runājat. Jo nereti gadās tā, ka ģimene ir ļoti aizvērta šīm tēmām. Mums ir bijis, ka piektās klases meitene sāk raudāt, ka viņa saprot, ka viņai kaut kad tecējis kaut kur asins, sāk raudāt. Kāpēc? Tā tēma ir pilnīgi tabū tēma ģimenē. Tā kā vecākus neaizmirstam sarunās par seksualitāti. Un, protams, pieminēt labās prakses piemērus, kas ir bijuši mūsu pieredzē, ka skolā, nu, teiksim, kādā pašvaldībā ir bijuši nodarbības gan, piemēram, visu, uz tā kā skolu septītajām klasēm, gan arī lekcijas visu šo skolu vecākiem. Gan septīto klasu, tātad, kas saņem tajā brīdī no nu, tā kā šo seksuālu izglītību, gan arī pārējām skolas vecākiem, tātad bija izglītoti gan bērni, gan vecāki, arī skolotāji bija zinoši, un tas ir brīnišķīgs labās prakses piemērs, kā tad sadarboties. Jā, nu, nākamo vēl, lai mēs pabeigtu tu prezentāciju. Nu jā, te mēs pārskriesim pāri, jo prezentācijas jūs visi saņemsiet. Līdz ar to es nekavēšu laiku lasot, kur ir minēta pierādījuma, par ko ar vien vairāk diskutē un runā, ka seksuālā izglītība noteikti nav jāuztver kā kaut ko kaitējošu. Ja bērni uzzina par seksualitāti, tas nenozīmē, ka viņi agrāk uzsāks dzimumdzīvi. Viss šie mīti, viņi tiek apgāsti, un ja jūs pāris dienas atpakaļ lasījāt Delfu cālī, bija kārtējies raksta gabals par to, ka Eiropā Covid laikā pieaugušie vairāk internetā skatījās ko? Pornogrāfija, bet kādu? Specifiski pieaugušie bērnu pornogrāfija. Tā kā tā pornogrāfija, un tur te rakstā, ja jums laika pameklējiet Delfos, kas bija beigās ieteikums? Kā jūs domājat, kas bija ieteikums? Ko mēs varam darīt? Mēs varam izslēgt internetu? Jā, nē. Nevaram. Tas, ko mēs varam darīt, tikai un vienīgi izglītot bērnus. Par robežām, par to, kā pateikt nē, par to, kas ir tavs ķermenis. Tā visa ir šī fantastiskā vardarbības prevencija. Neusticēsimies tikai vecākiem, neusticēsimies tikai tai informācijai, ko bērni atrod savos vietu tāruņos. Tā, vēl kaut kas? Nu jā, varbūt mēs kļūdījāmies. Līdz ar to es jau iepriekš atvainojos, ja ir aizmirst kādu vecumu grupu un kāds mācību priekšmets, mums bija ļoti grūti atrast seksualitātes tēmu jaunajā kompetenci izglītības standartā. Un, ja es tā ļoti godīgi, tad tas man dara raišpilnu, jo tas nozīmē, ka šobrīd to, cik mūsu bērni jutīsies droši, pasargāti, gatavi veidot pozitīvas savstarpējā cieņā balstītas attiecības, man māca milzu šaubas, un es ļoti gribētu, lai es kļūdos. Un šeit jūs esat veselība veicinošās skolas, līdz ar to es domāju, ka jūsu skolās iespējams jums būs gan jums, gan jūsu skolu vadītājiem vēlme domāt par to, kā šo tēmu neaizmirst, bet tad ir jautājums, kas tad notiks ar pārējām skolām. Tas man tā saskumdināja, bet cerēsim, ka es kļūdos. Tā, un tad mums vēl viens. Tagad mēs pāriesim pie praktiskās daļas un dodu vārdu Ritai. Jā, tātad... Jā. Sāksim ar to, ka tā kā minēja iepriekšējā slaidā redzams, ka lielākā daļa no reproduktīvās tēmas parādās tieši dabaszinībās un bioloģijā. Un, piemēram, dabaszinībās 4. Klasē tā ir neliela daļa. Visas pārējās lietas bija saistītas ar dzīvnieku un augu reprodukciju un kā tas viss īsti notiek. Tāpēc praktiskajā daļā būs tāds mazliet iesildošs aktivitāte, ko tad jūs zināt par reproduktīvo veselību? Tagad jums atkal būs mazliet jāpacilājas ar kājām augšā lejā. Tātad atkal iekārtojamies ērtāk, pēc tam jūs dosieties uz grupu darbu, tāpēc droši to, kas jums rokās, jūs varat nolikt maliņās. Mana kolēģi dodās uz, tātad uz otru telpu. Un tā. Tātad, ko tad jūs zināt par reproduktīvo veselību? Šobrīd mums būs apgalvojumi,
patiesība vai mīts. Un tātad es parādīšu uz slaida šo te apgalvojumu, un ja jums liekas, ka tā ir taisnība, tad jūs pieceļaties kājās. Ja jums liekas, ka tā nav taisnība, tad jūs paliekat sēžot. Tik tā skaidrs? Ja? Nu, lūk. Tātad, pirmais apgalvojums. Āzijas ziloņa dzimuma loceklis ir tikpat garš, cik viņa smuts nuķis. Patiesība vai mīts? Ja jūs piekrītat un domājat, ka tas tā ir, jūs pieceļaties kājās. Ja jūs nepiekrītat, jūs paliekat sēžot. Jūs sapratāt, kas jādara, jā? Tātad, jums liekas, ka tātad Āzijas ziloņa loceklis nav tikpat garš, cik viņa smuts. Es pareizi saprotu, jā? Jums liekas, ka tas tā nav. Patiesībā tā ir taisnība, un tas tiešām tā ir. Viņš tikai nav redzams, protams, bet tā ir taisnība. Ejam tālāk. Nākamais apgalvojums. Pelēns 8 nedēļu vecumā jau var kļūt par tēti. Patiesība vai mīts? Jā. Vai pelēns, vai tā kā pēles 8 nedēļu vecumā jau var sākt vairoties. Patiesība vai mīts? Paldies tiem, kas piecēlās, tā ir taisnība. Jā, tātad pelēm reproduktīvas vecums jau no 6-8 nedēļu vecuma. Nākamais. Āfrikas ziloņa grūtniecība ilgt 640 dienas, jau gandrīz 2 gadus. Patiesība vai mīts? Jā. Jā, paldies tiem, kas piecēlās. Tā ir taisnība. Tātad gandrīz 2 gadus ziloņa mātītes nesē savus mazeļus līdzi. Ceturtais apgalvojums. Imperatora pingvīna mātīte perē olu 2 mēnešus. Patiesība vai mīts? Precīzi. Paldies tiem, kas paliks sēžot. Imperatora pingvīniem tie ir tēviņi, kas perē olas, nevis mātītes. Nu, lūk. Tātad, piektais apgalvojums. Nu, man pa tiem pelēm un ziloņiem, ja, tad tā salasījās. Tātad, peles spermatozīts ir lielāks nekā ziloņa spermatozīts. Tātad, vai peles spermatozīts ir lielāks nekā ziloņa spermatozīts? Man likās, ka otrā telpā kāds piecēlās, un tā bija taisnība, jo pelei ir lielāks spermatozīts nekā zilonim. Es biju šokā, es gāju vēl tiešām meklēt un pētīt sīk un smalk, un tā tiešām ir. Tātad, nu kaut ko pa cilvēkiem arī mazliet vajadzētu. Vai skūpstoties var inficēties ar HIV? Nu, pieņemsim tādus neizņēmumu gadījumus krīpaši, bet principā skūpstoties nevar inficēties ar HIV. Nu, ja tādi ļoti dziļi kaislīgi franču skūpsti, tad ilgstoši, un, bet arī tur būtu 0,0 kaut kādu procentu iespējamību. Bet jā, skūpstoties nevar inficēties ar HIV. Nu, un pēdējais būs arī pa cilvēku veselību, vai, ja nodarbojas ar seksu mēnešreiz laikā, nevar iestāties grūtniecība. Nu, paldies tiem, kas palika sēžot, jo riski ir, protams, mazāk nekā ovulācijas laikā, bet tomēr pastāv. It īpaši, ja mēs to stāstam jauniem cilvēkiem, jo jaunu cilvēku ķermenis ir ohoho, puišu jaunie spermatozīdi un mēteņu ošonis ir bring me babies, gribam taisīt bērniņus. Nu tā, līdz ar to jauniešiem tad būtu tā kā īpaši jāuzsver, nu, ka mēnešreiz laikā arī jābūt uzmanīgiem un ir jāizsargājas. Nu, lūk. Tālāk mēs pēc tam pastrādāsim tieši uz situācijām, bet mazliet izstāstīšu, kas tā kāds mums ir jauniešu jautājumi, ko mēs saņemam bieži par seksuālu un reproduktīvo veselību. 5. 6. klasē, kurā mēs visbiežāk runājam par pubertāti un par attiecībām, un tieši, bet visbiežāk tieši puišu mētiņu pubertāti, un tieši šajā gadā salasīt jautājumi. Tik mēs vēl paspējam pirms Covid izdarīt 20. Gadā, es tieši šogad saņemtie jautājumu no 5. klasniekiem. Vai meitenēm ir visu laiku jālieto tās paketes? Kāpēc mēnešreiz nav vienreiz gadā? Kāpēc viņas ir tik bieži? Jā, es nezinu, es tā gribētu. Kāpēc sāp krūtis, kad tās veidojas? Cik ilgi ir pubertāte? Cik ilgi vēl? Cik ilgi mums viss jāpacieš? Vai mēnešreiz laikā ir labāk izmantot paketes vai tampons, ja nodarbojas ar vieglu atlētiku? Tā tad arī praktiski dabas jautājumi. Apmēram, cik ilgi pirms mēnešreizēm ir baltais zied? Un tur arī specifiski zināt, piemēram, ko jaunieši to domā. Šajā gadījumā tie ir dzimuma orgāni izdalījumi. Kad būs jums sāks patikt meitenes?
Un šī ir tā viena lieta arī par šīm tad dzimumu un vecumu starp atšķirībām, jo 5. 6. klasē mētenis jau ir jau, jau viss notiek, un puiši tādi pušpēlēši telefonā spēlīt kaut kādu. Un mētenēm tas mažliet besīja, un tad viņas tā kā, nu, kad te puiši mūsējā sāks normāli? Un tad viņas sāks skatīties to vecāko klasu puišiem, un tāpēc ir tas standards, ka 7. klasa mētenis ir 9. 10. klasa puišiem, jo viņi ir vienkārši mazliet, nu, tātad mētenis ir solīt priekšā. Kas ir jādara intīmā vieta gandrīz vienmēr kasās? Tad šis ir higiēne jau jautājums būtis. Nu, lūk. Un cik gados jau var būt mīlestība? Man ļoti patīkā šī jautājums noformulēts, tā kā, nu, kad kāds sasklasnieks. Nu, tad cik gados jau var būt mīlestība? Katram individuāli. Nu, lūk. 7. 9. klasa. Vai mēnešreiz drīkst kavēties par 3 mēnešiem? Vai 13 centimetri ir pietiekami? Cik centimetri īsti ir pietiekami? Tas, protams, no puišu jautājumam jūs jau saprotat, par ko viņi jautā. Un tas nav lineāli izmērs vai kaut kas tāds. Ko jūs domājat par viendzimumu attiecībām? Pat, ja mēs nodarbību laikā nepieminam homoseksuālas attiecības, jaunieši bieži paši mūs par to jautā, jo viņi nav izslēgti no sabiedrības, viņi dzīvo šeit kopā ar mums visiem, un viņi zina, ka tādas lietas eksistē, un mēs viņus nevaram ignorēt, un mums arī jārunā par šiem jautājumiem. Ja cilvēks attiecībās esot un noskūpstīs citi, vai būtu jāpiedod, ak šīs pusādi mīlestības problēmas. No kāda vecuma var sākt izmantot izsargāšanās tabletes? Arī praktiskais jautājums. Ja viens partners ir pilngadīgs un otrs nē, cik ilgu laiku pilngadīgais sēž cietumā? Pat tas ir normāli vispār nenodarboties ar seksu? Jā, ir. Tā kā, bet to ir labi viņam zināt 7. 9. klasē. Tas ir okay. Dzīve, neko tu garām nepalaid, dzīve turpinās, ir daudz citas lietas, ko darīt, seks nav svarīgākais. Dažiem ir, bet ne visiem. 10. 12. klasa. Ko darīt, ja gribētu, bet otra puse vēl nav tam gatava? Pašapmierināties. Ko darīt, ja saplīst prezervatīvs? Ļoti praktisks jautājums, ko tad īsti darīt? Ko darīt, ja vēlies būt kopā, bet īsti līdz galam neesi pārliecināts par to? Nu, es domāju, mēs katrs atceramies pusēt vecumā, un arī patībā, ka mēs esam pieauguši, kāds mums varbūt šaubas par šīm attiecībām ir būtis to pārnāt. Vai bauda varbūt vienpusēju? Es parasti uzdoju jauniešiem jautājumu, kurā brīdī parasti beidzās seks? Tā kā beidz vīrietis, vai ne? Nu tā, pilu pārdomām. Un tas ir arī kaut kas, par ko jaunieši mēdz uztraukties. Cik reizes ir jāiet uz randiņu? Visas? Ko lieto pornozvaigznes un nepaliek stāvoklī? Un atkal parādās šīs te pornogrāfijas jautājumi, demžēl, viņi nekur nepazūd. Cik bieži vēl lietot plānu B? Un šis, manuprāt, ir piemērs par to, cik svarīgi zināt, kas ir jauniešiem aktuālā situācija, jo plāns B ir no angļu valodas avārijas kontraceptīvas tabletes. Tas tā kā būtu arī, tad jāzina, jāsaprot. Vai anālais seks ir droši, lai nepaliek stāvoklī? Pateikt priekšā nē, bet arī šīs ir tēmas, kuras jauniešiem varētu interesēt un kuras ir jāspēj viņiem pateikt un paskaidrot, ka nē, arī tas nav droši un arī analās, laikā ir jāliet prezervatīvs.